Re, viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma šogad, 6. aprīlī, atkal notiks karjeras izglītības programma skolēniem Ēnu diena. Uzņēmumi un iestādes aicināti publicēt savas vakances portālā Ēnudiena.lv, lai skolēni atkal varētu doties praktiski izzināt sevi interesējošās profesijas. Un par Ēnudienas norisi šorīt vairāk jautāsim Junior Achievement Latviju vadītājam Jānim Krievānam. Labrīt! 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 Jā, šī ir tā diena, kad atkal mēs runājam par Ēnu dienu un par Ēnu dienas norisi. Kā jūs teiktu, cik ļoti gan rīkotāji, gan skolēni, gan arī uzņēmēji noilgojušies pēc Ēnu dienas? Nu, es varētu teikt, ka skolēni ir noteikti noilgojušies pēc Ēnu dienas, un man ir žēl tos skolēnus, kuriem neizdevās pagājušajā gadā piedalīties Ēnu dienā un nācās izdarīt izvēli, iespējams neredzot šo profesiju darbojoties reāli dzīvē. Savukārt no Ēnu devējiem mēs redzam tieši tādu pašu situāciju, jo mums gan pagājušajā gadā, gan arī šajā gadā jau laicīgi sāk rakstīt Ēnu devēji, jeb uzņēmumu pārstāvi, vai mēs šīs Ēnu dienas organizēsim. Un jā, tad mēs varam visiem apliecināt, ka šogad tiešām Ēnu dienas būs, tās notiks 6. aprīlī, un būs iespējami divi varianti. Viens klātienas variants, mēs ceram, ka šī epidemioloģiskā situācija būs labāka, vismaz noteikā šobrīd, un tiešraides variantā, ja tas nebūs iespējams klātienē. Varbūt atgādināsim tiem, kas varbūt ir piemirsuši, vai arī tiem, kam tas vēl nav bijis aktuāli. Kādi tad ir galvenie Ēnu dienas mērķi? Ko tā dod vienai un otrai pusē? Tātad Ēnu dienas mērķis ir veicināt skolēnu izglītības saturu sasaisti ar reālo dzīvi, lai viņi var pārliecināties, vai viņu potenciāli izvēlētā profesija atbilst viņu ekspektācijām. Un lai viņi var mērķtiecīgi plānot savu karjeru, izvirzīt mērķus par savu nākotnes profesiju un, protams, atbilstoši sagatavoties šim te potenciālu nākotnes darba tirgumu. Un kā gan to labāk var izdarīt, ja skolēns pats aiziet un pajautā šim profesijas pārstāvim, kā viņš ir nokļuvis tajā vietā, kurā viņš šobrīd ir, kur viņš ir studējis, kādas kompetences ir nepieciešamas, lai būtu veiksmīgs šajā karjerā. Faktiski visu interesējošo par karjeru, nevis caur teorijas prizmu, ko var atstāstīt skolotājs, bet jau caur reālu praktisku pieredzi. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi no skolēna puses, lai būtu objektīvi šajā profesijas izvēlē. Kāda tēma šogad izvēlēta? Jā, tātad šogad, lai reaģējot faktiski uz to ārstu un medicīnas ekspertu publiski pausto informāciju, kad medicīnas nozarē ir katastrofāla šī brīža situācija un ļoti akūts trūkums pēc strādājošajiem medicīnas nozarē, tad šogad mums ir izvēlēta tēma profesijas medicīnā, visplašākās profesijas medicīnā. Mēs zinām, ka šis ir grūts laiks mediķiem un neatkarīgi no tām mēs aicinām daudz aktīvāk aktivizēties tieši medicīnas nozares pārstāvis, lai piedāvātu savas vietas ēnotājiem. Un šeit var būt jautājums, kad ārsti jau šā vai tā ir noslogoti šobrīd, tad mūsu atbilde būtu tāda, ka Ēnu diena ir par reālo darba vidi un būtu jāatrod tāpat pusdienas pārtraukums vai kafijas pauze, kurā ar jaunieti parunāt, bet pats svarīgākais ir parādīt, kā šī te profesija strādā reālā vidē, reālā darba dienā. Līdz ar to tad šī Ēnu diena pat neietekmētu tik ļoti darba dienu, lai traucētu mediķiem šajā ikdienas darbā. Daudz esam runājuši arī par to, kuras tad ir parasti tās populārākās izvēles, bet zinot, ka jūs saņemat arī gana daudz atsauksmi un pēc tam analizējat visas tās pieredzes, vai jūs varat ieskicēt varbūt tās profesijas, kurās pēc šīs ēnošanas jaunieši atzīst, ka tas priekšstats par to profesiju ir visatšķirīgākais, nu, respektīvi, kur tā starpība ir ļoti, ļoti liela starp to, kādu mēs savā iztēlē esam uzbūruši šīs profesijas ikdienu un kāda tā patiesībā ir?
Ja mēs skaitam vidusskolas skolēnu atbildes, tad mēs nevarētu teikt, ka tur ir izteikti pārsteigumi. Savukārt, protams, ja mēs runājam par pamatskolas skolēniem, tad droši vien, ka tāda izteiktākā tāda atšķirības starp to, ko viņi ir iztēlojušies, varētu teikt, būtu baņķierim. Jo bankas darbinieki nestrādā ar naudu. Bankas darbinieki dara visvienkāršāko faktisku ofisa darbu. Un, protams, pamatskolas skolēniem ir sajūta to, ka bankas darbinieki strādā tikai ar naudu, skaita lielus apjomus ar naudu, iet seifā un tā tālāk. Protams, ir daļa darbinieku, kas kaut kādā veidā to arī dara, bet tā ir droši vien, ka tā lielākā atšķirība starp to, ko viņi ir iztēlojušies. Bet mums ir neskaitāmas ēnu dienas piedāvātās profesijas, un mēs, protams, ka nevarētu teikt, noteikti katrā profesijā ir kāds skolēns, kuram ir bijis pārsteigums par ko, kā tas tiešām reāli dzīvē izpaužās. Jā, tieši tāds arī ir ēndienas mērķis ļaut jauniešiem saprast, kāda tad ir tā realitāte. Liels paldies jums par šī rīta sarunu un turēsim īkšķus, lai šogad tas beidzot viss atkal var notikt klātienē. Paldies. Paldies jums. Paldies. Par ēndienām, kas 6. aprīlī notiks, sanājumies ar Junior Achievement Latviju vadītāju Jāni.